Eiropas Savienības ekonomikai šogad tiek izteiktas cerīgākas prognozes. Kā mūsu raidījumā norādīja Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildvietnieks Valdis Dombrovskis, pārskatītās prognozes liecina par pozitīvu tendenci gan izaugsmes, gan inflācijas jomā. Uz ekonomikas attīstības scenārijiem un to, kas šogad ir sagaidāms Baltijas valstu ekonomikā, ekonomikās mēs paraudzīsimies kopā ar ekspertu. Mums pievienojas Svedbankas ekonomists Dainis Gašpuicis. Labrīt. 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 Protams, ka bez prognozēm ekonomikā nevar. Visi tās gaida, apspriež, arī cilvēkiem jāzina, kā dzīvosim, uzņēmumiem arī tas ir jāplāno, tas arī palīdz skaidrot šos procesus, bet kā jūs teiktu, cik liela ticamība un jēga šīm prognozēm ir, redzot to, cik daudz reizes tās ir pārskatītas, tikušas un mainījušās, kaut te pagājušā gada laikā, redzot tiešām ļoti nopietno Krievijas kara un to atbalsu ietekmi uz ekonomikas procesiem. Katrā ziņā ņemot šīs prognozes, ir svarīgi arī apzināt lietas, kuras mēs nezinām, kuras mēs nevaram noteikt, jo tas zināmā mērā arī ļauj sagatavoties un arī gatavot zināmus riska scenārijus arī, teiksim, gan valstīs, gan jebkurā arī biznesa sfērā. Un, protams, mēs mēģinām ieskicēt tās lietas, kuras mēs varam, aptuveni arī iezīmēt tendences un ir pietiekami daudz tendenču arī, kuras atbilst gan prognozēm, gan arī kopumā tam, ko mēs gaidījām. Un katrā ziņā vienmēr arī prognozes ietver arī, ja tā teikt, blaku scenārijus. Ja? Un tādēļ arī mēs šodien padiskutēsim apkārt šīm bāzes scenārijiem, kāda varētu tad turpmāk attīstīties ekonomika, šie procesi. Ja? Jo ir skaidrs, jā, tiešām šis gads un arī nākamais gads būs pietiekami sarežģīts. Ejam pie tās bildes mazliet detalizētāk. Un tomēr gads ir ar tādu piesardzīgu vismaz optimismu sācies. Tā situācija nav tik slikta, kā vēl rudenī. Arī publiskajā telpā tika minēts, ka mēs varētu sagaidīt ārkārtīgu smagu krīzi ar ārkārtīgu dziļu recesiju. Viegla recesija pagaidām prognozēs parādās. Kā jūs teiktu, tas atspērienu punkts, kur mēs esam šobrīd, cik tas ir cerīgs? Katrā ziņā gan pērnais gads, gan arī šis gads ir jāvērtē kontekstā, jo gan pērnais gads, gan arī šis gads solās būt ne tik sarežģīts, kā varbūt šķita vēl pērnā gada vidū. Mēs šobrīd praktiski nerunājam par enerģijas tādu krīzi. Ja? Mēs nerunājam par to, ka mums ir jāatslēdz, jātaupa elektroenerģija. Protams, mums ir tas jādara, tāpēc, ka cenas bija augsts un joprojām ir augsts, bet mēs esam izvairījušies no šīs smagākā scenārija. Un, protams, kā jūs arī atbildot daļai arī uz pirmo jautājumu, ka ir daudz lietas, kuras apzinot un darot, mēs izvairamies no šīm teiksim, prognozēm. Ja? Un šobrīd ar enerģijas tirgu mēs skatāmies par, par kārtu optimistiskāk, jo, protams, šeit liela daļa ir laikapstākļiem, kas mums ir daudz jādā ziņā izglābuši. Ja? Un, protams, tas ļauj arī optimistiskāk skatīties uz nākamo jau sezonu, ja? Un attiecībā uz gāzi, kas šķiet pietiks gan Eiropā, kas nozīmē arī to, ka ekonomika nesaskarsies ar tik smagiem sitieniem, bet joprojām šī augstā inflācija, joprojām procentu likmju celšana radīs pietiekamu lielu pretvēju ekonomikā, kādēļ tādam pārmērīgam optimismam, ka viss jau ir garām, ir šobrīd, es teiktu, vēl nav vietas. Jā, ziema patiešām ir diezgan salīdzinoši silta šogad un nav jākurina tik daudz, kā varbūt būtu bijis jākurina, ja tie mīnusi būtu pastāvīgi un ļoti lieli. Bet nav noslēpums ļoti daudziem iedzīvotājiem. Tiešām liels atbalsts ir valsts šī daļējā kompensācija par apkuri. Kā jūs redzat, domājot par nākamo gadu, vai tagad var prognozēt, vai šis atbalsts būtu saglabājams un kādas cenas mūs gaida? Jā, te ir tāds pietiekami komplicēts. No vienas puses mēs droši varētu prognozēt, ka nākamajā sezonā tarifi būs zemāki, bet jautājums būs, cik liels atbalsts saglabāsies un cik vērienīgs. Visnotaļ, mēs neprognozējam, negaidām, ka valdība tik daudz kompensēs, kas nozīmē to, ka tarifi potenciāli tomēr būs augstāk nekā tie bija vēsturiski, ja? Lai arī zemāk. Un, protams, ja laikapstākļi tomēr izvēršās netik silti labvēlīgi, piemēram, ir augsta ziema, gala rezultātā var būt arī situācija, ka tie rēķini nav daudz zemāki, kas nozīmē to, ka tas fokus valdībai uz noteikti šo te mājasemniecību atbalstu būtu jāsaglabā. Un, protams, ja mēs domājam arī atbildīgi no valsts finanšu stāvokļa, tad, protams, šeit ir tagad beidzot tas laiks sagatavoties, tad
tieši tās grupas izvērtēt, kam tad tas atbalsts varētu būt nepieciešams, ja? Jo ir skaidrs, ka nu, vismaz atkal šajā sezonā nu, mēs nebijām gatavi precīzi palīdzēt tam, kam būtu nepieciešams. Tad lielākais fokus, es no jums saprotu, pašlaik ir tiešām to, kā mēs runājam, mērķēta pabalsta kritērijus izstrādāt un grupas, kam jāpalīdz visvairāk arī apzināt. Precīzi. Jā, jo lai arī mēs, protams, sagaidām, ka inflācija šobrīd uzrāda lejupējošu tendenci, viņi varētu ļoti strauji krist, ja otrajā ceturksnīm ar Latvijā mēs varētu sagaidīt viencipar skaitli. Ja. Ir skaidrs, ka ļoti daudzām grupām ienākumu netiks līdzi. Ja. Un, ja, piemēram, vidējā pirktspēja varētu sākt atjaunoties gada otrajā pusē, nu, respektīvi inflācija varētu būt zemāka par vidējās algas kāpumu. Ja. Noteiktām grupām šī ienākuma joprojām būs ar ļoti lielu iztrūkumu, kas nozīmē to, ka nu, tur būs jāskatās, kā pabalstīt, kā pieturēt šo te iedzīvotāju pirktspēju, jo ir skaidrs, ka pie tik augstas inflācijas šie te procesi, ko mēs redzam kā nevienlīdzība, viņi noteikti pastiprināsies. Un šeit ir ļoti svarīgi skatīties, koncentrēt uz šīm te grupām, lai šis atbalsts būtu. Ja? Kas mazinās to inflāciju? Vai pašlaik tiešām tie ir tie monetārie instrumenti, centrālo banku, agresīvās procentu likmju celšanas vai kaut kas cits, kas ir tas, kas pašlaik liek jums domāt, ka tas varētu strauji jau tuvo otrajā ceturksnī, teiksim, nu, tas, kas jau labu laiku redzams, ka piegāžu ķēdes sakārtojās, šis spiediens mazinās, transporta izmaksas krīt, mēs redzam, ka daudzām izejvielām, tai skaitā arī redzējām jau janvārī izteiktas tendences un arī šobrīd redzam enerģijas, teiksim, cenas samazinās, tie būs tie primārie, ja. Protams, ka šī tie procentu likmi celšana arī ietekmēs uz ekonomisku aktivitāti, kas ir viens no lielākajiem riskiem arī ekonomikai, ka pārlieku, nu, teiksim, tāda augsts, teiksim, šis procentu likmi kāpums var ilgākā termiņā vairāk un negatīvāk ietekmēt ekonomiku, nu, tā skaitā ir Latvijas ekonomika, nekā varbūt šobrīd mēs sagaidām. Ja? Bet kopumā tendence enerģijas cenās izejvielā, cenās šobrīd ļauj, nu, teiksim, sagaidīt, ka nu, šī inflācijas pazemināšanās tendence turpināsies diezgan pārliecinoši. Jo procentu likuma celšana, nu, diemžēl, jau ir gana sarežģīta situācija, sagādājusi pietiekami daudzām Latvijas ģimenēm, kurām ir hipotekārais kredīts, kurām ir automašīna paņemta kredīta, maksājumi ir krietni pieauguši. Tiesa ir, protams, ļoti atšķirīgi, bet nu, ņemot vērā, atkal mēs varam, nu, ja runājam par ekonomiku, mēs ņemam vidējo. Nu, tas vidējais, teiksim, kredīts nu, nav īpaši liels, tie ir 50 tūkstoši eiro, kur tas sadādzinājums nu, nevarētu būt pārliek kritisks. Ja? Bet, protams, ka ir mājasemniecības, kur šis kāpums ir, bet nu, labā ziņa ir tāda, ka šis procentu likmju celšanas vilnas cikls nu, tuvojas beigām. Ja? Un, nu, vismaz atbilstoši pašreizējām skatījumam, nu, tas procentu likmju, teiksim, tāds pazemināšanas, teiksim, solis varētu tikt īstenots jau nākamgad, bet, nu, ir jāreitinās, ka, nu, teiksim, tik lēta nauda, kāda tā bija vēl salīdzinoši nesen, viņi, nu, tad šis cikls ir noslēdzies. Jā. Iespējams, nākamgad procentu likmes varētu mazināt. Jā. Tas varētu sākt, mēs par to varētu sākt runāt, ja, un tas varētu notikt, bet, protams, primā redzēsim, cik noturīga ir šī inflācija, ja, jo ir skaidrs, ka jo noturīgāk būs šī inflācija, respektīvi viņa nekritīs tik zemu, cik vēlas centrālā banka, tie ir 2%, jo, teiksim, viņa agresīvāk var kļūt, kas attiecīgi arī ir, nu, teiksim, palielināt problēmas ekonomikā. Bet nu vidējo viņi mērītu centrālā banka šo inflāciju, jo pašlaik jau Eirozonā vidējā tāpat ir krietni zemāk nekā pie mums šeit Latvijā. Jā, tieši tā. Nu, skaidrs, ka viņi primāri skatīsies uz, teiksim, Eiropas galvenajām ekonomikām un, protams, nepielāgos vispārējo monetāro politiku inflācijas tendencēm Baltijā. Bet nu, mēs kopumā ejam tajā ciklā līdzi un es domāju, ka drīz arī šie tempi izlīdzināsies. Ja? Nu, pietuvosies, mēs nebūsim ar tik lielu atšķirību. Nu, tas ir brīdis, ko noteikti ļoti daudz gaida. Domājot par nākamo gadu uzņēmēji, izdara spiedienu uz politiķiem un prasa pārmaiņas nodokļu sistēmā. Politiķi ir teikuši, jā, šajā gadā mēs izdiskutēsim, nu, un tad visi kopā arī vienosimies par to, kādas pārmaiņas nākamgad varētu būt. Darba spēka nodoklis ir viens no tiem, par ko uzņēmēji visskaļāk runā. Jūsu skatījumā, ja vispār tiek plānotas kādas nodokļu sistēmas pārmaiņas, kas ir tie svarīgākie akcenti, kas politikas veidotājiem būtu jāņem vērā, nu, lai tā teikt, būtu maksimāls iegums un lai nebūtu kaut kādas muļķīgas kļūdas, kas pēc tam sit pa ekonomiku?
Nu, katrā ziņā mēs redzam, ka politiķi līdz šim diezgan strikti ir turējušies pozīcijās, piemēram, jautājumā par PVN. Nu, katrā ziņā, protams, būtu ļoti labi, ka mēs pavirzītos teiksim, uz priekšu arī attiecībā uz darba spēku nodokļiem, kas varētu būt ar lielāku pienesumu, ar ilgāku termiņu ja, ekonomikai, nekā varbūt šobrīd, ja mēs sāktu raustīt uz augšu uz leju šos te pievienotās vērtības nodokli. Nu, protams, šeit būtu svarīgi arī iezīmēt tādu nu, teiksim, skici, tādu nu, teiksim, laika grafiku, ko tam mēs plānojam, lai mēs spējam teiksim, visi kā sabiedrību apzināt un izdiskutēt. Ja, lai nu, nebūtu šī te praksa iepriek, tā bija iepriekšējos gados, ka šie priekšlikumi atnāk ļoti pēkšņi, ļoti strauji tiek teiksim, izdzīti cauri teiksim, likumdošanai, un tad mēs konstatējam ļoti daudz nepilnības. Ja. Nu, tādā ziņā varbūt būtu svarīgi teiksim, tā, šo procesu, nu vairāk izdiskutēt, vairāk nu sagatavot, ja, lai nu mēs izvairītos no tādām, nu, teiksim, pēc tam pieregulēšanas un nevajadzīgas stresa sabiedrībā, ja. Jo ir skaidrs, ka nu ir lietas, kuras vēl, teiksim, tādas ir nepilnīgas no iepriekšējām pārmaiņām, kuras varētu būt, teiksim, tā jā.